Vārds Andrim Šķēlim. Labdien! Paldies runātājiem par iepriekš izteikto viedokli. Vai ir citas iespējas izēja no krīzes? Vai bija citas iespējas agrāk? Kāpēc Latvija no valsts ar ļoti labu publisko finanšu stāvokli kļuva par vienu no visievainotākajām? Viens no galvenajiem iemesliem, manuprāt, ir tas, ka straujās izaugsmes gados Latvijas politiskā elite domāja, ka inflācijas ierobežošanai pietiks tikai ar fiskālās politikas instrumentiem. Savukārt, Latvijas banka iztapīgi apkalpoja finanšu lobiju, iztiekot tikai ar sīkiem regulējumiem un atsakoties pielietot visiedarbīgāko, manuprāt, visiedarbīgāko monetāro instrumentu fiksēt latu kursa apstākļos. Tas ir iekšējā patēriņa kreditēšanu atļaut veikt citās valūtās tikai proporcionāli Latvijas rezidentu noguldījumiem latos šajās bankās. Šo instrumentu pielietojot, Latvijas izaugsme būtu kļuvusi lēnāk, bet noturīgāk. Latvijas privātā sektora parāds eiro valūtā nebūtu kļuvis tik liels. Privātā sektora parāds nebūtu kļuvis par valdības, ja publiskā finanšu sektora milzīgu problēmu, tā kā tas ir šodien. Es te nedomāju tikai par gadījumu, es domāju šeit gan par gadījumu, gan kopumā slikto kredītu īpatsvaru Latvijas bankās. Katram analītiķim bija skaidrs, ka spiedienu uz latu varēs izturēt īstermiņā tikai ar milzu aizņemšanos ārpusē, jo ir vēl milzīgas problēmas ar paša publiskā sektora vajadzībām, sedzot valsts budžeta deficītu. Ja valdība un Latvijas banka nebija spējuši rīkoties koordinēti un efektīvi, vai bija kāds cits ceļš, kā aizņemties naudu 2008. gada beigās no tādiem institucionāliem aizdevējiem kā Starptautiskais valūtas fonds un Eiropas komisija? Mana pārliecība ir, ka nebija cita ceļa. Jo visa pasaule jau redzēja brūkam pasaules labklājības līderi Islandi, redzēja, cik slikti klājas pasaules lielākai ekonomikai ASV, redzēja, kā izplēna izaugsmes sapņi Īrijā un tā joprojām. Visradikālākais, bet ilgtermiņā atbildīgākais risinājums būtu bijis ārēju aizņēmumu izmantot tikai un vienīgi valsts, un arī valsts uzņēmumu ārējo saistību pārfinansēšanai. Pārējais, tātad iekšējo vajadzību naudas trūkums, bija jāamortizē ar latu kursa korekciju. Tas būtu ļāvis izvairīties no mūsu mazbērnu apkraušanas ar to milzīgo valdības parādu jūgu, kāds Latvijai ir uzkrauts šobrīd. Nepietika ne tikai drosmes to darīt, bet pat arī vēlmes par to profesionāli runāt. Iespējas ir mainīgas, un dažas alternatīvas vairs nav iespējamas, jo īstais brīdis, momentum ir zaudēts. Bet izšķiršanās bija un ir par ko citu, kā Starptautiskā valūtas fonda un Eiropas komisijas aizdevumu izmantot. Cik augstu nabadzības maksu Latvijas iedzīvotāji par šiem aizdevumiem maksās. Ja skatāmies uz scenārijiem saistībā ar valdības rīcību, alternatīvas laikā var attēlot varbūt šādi. Kaut kas man te nestrādā. Es atvainojos. V-veida scenārijs, jeb ātras atgūšanās scenārijs, bija iespējams ar sekojošiem noteikumiem. Ja ir Starptautiskā valūtas fonda un Eiropas komisijas aizdevums, ja lats tiek brīvi kotēts, ja tiek sastādīts valsts budžets bez deficīta. Šo scenāriju varēja iedarbināt 2008. gada oktobrī, decembrī. Latvijas elite iespējams nobiedēja Islandes piemērs, bet tieši tam mums vajadzēja iedrošināt. Jo Latvijai salīdzinot ar Islandi bija iespējas sociāli netik sāpīgam
manevram. U-veida scenārijs. Nākošā iespēja, kuru pašvaldība vēlēšanu gaidās, tātad politiskas mazdūšības un politiskas sautīguma brīdī neizmantoja, bija U-veida scenārijs. Scenārijs, kuru varētu saukt par paredzamas izaugsmes scenāriju. Daži priekšnoteikumi tā realizācijai būtu bijuši līdzīgi, un tie ir Starptautiskā valūtas fonda un Eiropas komisijas aizdevums. Lata piesaistes koridors tiek paplašināts līdz plus-mínus 15%, tad ievērot eiro ieviešanai atļauto svārstību, valsts budžeta deficīts nepārsniedz 3%. Šis scenārijs būtu ļāvis iztikt bez vulgārās budžeta apcirpšanas linearitātes, ļaujot izglītības un veselības sektoriem reformēties sociāli atbildīgākā versijā. Vērtējot valdības paveikto un nepaveikto, es liecos domāt, ka atbilstoši šī brīža politiskajām izvēlēm par veiksmi jau būs jāuzskata, ja Latvija tiks cauri krīzei ar L-veida scenāriju. Scenāriju, ko daži sauc par stagnācijas scenāriju. Tas nozīmē, ka pēc koprodukta fatāla krituma samērā ilgstoši valdošais noskaņojums būs ļoti pesimistisks, un reālā tautsaimniecības aktivitāte, diemžēl, ļoti zema. Šķiet, ka ārējais aizņēmums tiks izlietots galvenokārt budžeta deficīta sekšanai, bet faktiski ar šādu rīcību tiks maskēta maniakāla apsēstība latu piesaistes kursa noturēšanai. Faktiskais budžeta deficīts būs krietni virs 10%, eksporta ieņēmumu labākajā gadījumā ļaus izlīdzināt importa preču izdevumus, bet lielāka ir varbūtība, ka arī tekošā konta deficīts netiešā veidā tiks sekts no naudas, no starptautiskā aizņēmuma. Finanšu sektorā valdīs sastingums, faktiski naudas tirgus vienkāršotā izpratnes līmenī neeksistēs. Manuprāt, tā ir biedējoša stagnācija, kas būs raksturīga tieši šim scenārijam. Daudz uzņēmējus uztrauc diezgan reāli vēl sliktāka scenārija iespējama, tā sauktā LV burtu versija. Ņemot vērā pieaugošo sociālo spriedzi, kuru raksturo strauji dzīves līmeņa lejupslīde, bezdarbs, brutāls noziedzības pieaugums, reālās pirktspējas krass kritums, medicīniskās aprūpes nepieejamība, un ņemot vērā tikko piedzīvoto valdības vadītāja rīcību pašvaldību vēlēšanu gaidās, kad apzināti tika slēpti paredzētie gan pensiju, gan darba algu samazinājumi, var pieļaut, ka līdz 2010. gada Saeimas vēlēšanām valdības soļi būs vērsti tikai uz iespējamās izaugsmes imitāciju un piesakšanos ar it kā Starptautiskā valūtas fonda prasībām. Tas nozīmē, ka Latvija pazaudēs daudzus mazos un vidējos uzņēmumus, savstarpējo norēķinu trūkums un apgrozāmo līdzekļu akūts deficīts ir šodienas reāls problēmas. Tās kopā ar milzīgu iekšējā patēriņa kritumu būs ļoti smags pārbaudījums. Spiediens uz latu atkal pieaugs, ka tā sauktais sociālais pilvens būs izlaidis gaisu, bet budžeta deficīts palielināsies un arī starptautiskais aizdevums būs notērēts. Tad tas var sasniegt valsts defaulta stāvokli. Nespēja pildīt ārējās saistības, apvienots ar iekšēju nespēju saprātīgi organizēt valsts pārvaldi, kuras uzturēšanu sabrukusī tautsaimniecība